Re, viss ēters ir te! Eiropas komisija izteikusi Latvijai jau otro brīdinājumu par nepietiekamu notekūdeņu attīrīšanu. Pavisam drīz, maija vidū, Latvijas amatpersonas dosies uz Briseli, lai mēģinātu pierādīt, ka Latvija tuvākajos gados izdarīs to, ko no mums prasa komunālo notekūdeņu direktīvu. Taču jau tagad tiek apsvērts, kā vēl veicināt pieslēgšanos izbūvētajām sistēmām, piemēram, uzliekot jaunu dabas resursu nodokli. Ja progresa nebūs, Latvijai draud pamatīgi sodi, turpina Inga Šņore. Nepiesārņot vidi un neapdraudēt cilvēku veselību. Ar šiem argumentiem no Eiropas fondiem un Latvijas budžeta vairāk nekā 10 gadu garumā ieguldīts vairāk nekā 1 miljārds eiro, lai izveidotu vai atjaunotu centralizētos ūdens saimniecības tīklus. Lielākajās apdzīvotajās vietās centralizēti jāsavāc vismaz 98% no visiem notekūdeņiem, taču 14 pilsētas šo rādītāju aizvien neizpilda, un tas bijis iemesls, kādēļ Eiropas komisija uzsākusi pārkāpumu procedūru pret Latviju. Rezultāts būs pašvaldību rokās, kurām jābūvē vēl jauni tīkli un jāpanāk jau izbūvēto izmantošana. Ķekavas novadā visvairāk pieslēgumu centralizētai notekūdeņu sistēmai ir izveidoti ciemata Ziedonis, kas atrodas Daugavas krastā. Iemesls gan pavisam vienkārši. Vietējie iedzīvotāji šeit bija veikuši gruntsūdeņu un augsnes testus, un tie uzrādīja ļoti augstu piesārņojumu pakāpi. Tieši Ķekavas novadā ir palicis visvairāk darāmā. Te pagaidām centralizēti savāc tikai 84% notekūdeņu, Jūrmalā par procentu vairāk, bet pārējās 12 kritiku saņēmušās pilsētas ir nedaudz tuvāk mērķim un pārsniedz 90% robežu. Pārmetumi skar arī Olaini, kur problēmas cēlonis ir nespēja pie kopējās sistēmas pieslēgt vienu no rūpnīcām. Eiropas komisija uzsāktajā pārkāpuma procedūrā pret Latviju izteikusi jau otro brīdinājumu. Tas nozīmē, ka Eiropas Savienība ir novērtējis mūsu progresu, jo attiecīgi pārkāpuma skaits ir jau mazāks nekā tas bija pirmajā brīdinājumā, bet tik un tā mēs pilnībā nespējam pārņemt šīs direktīvas prasības. Tas nozīmē, ka šobrīd mēs esam snieguši Eiropas Savienībai komisijai paskaidrojumus, par to, kāda ir situācija un kādi ir nākamie soļi, lai mēs šīs nepilnības novērstu. Jo Eiropas Savienībai ir jāvērtē arī mūsu apņemšanās un mūsu reālā rīcība. Gan Ķekavas, gan Jūrmalas pašvaldības uzskata, ka 3 gados mērķis sasniegs un viņu dēļ Latvija neiekulsies soda naudās. Tiesa gan, Latvija jau pāris gadus mēģina pātrināt notekūdeņu saimniecības sakārtošanu. Izbūvējot jaunus centralizētos tīklus, vairs nav dots 5 gadu termiņš klientu pievienošanai kā iepriekš. Tam jānotiek nekavējoties. Jā, Jūrmalas ūdens aicina visus iedzīvotājus, kuriem būs iespēja pieslēgties projekta realizācijas laikā, jau šobrīd apzināt to, kas ir jādara arī viņu pusē, lai nonāktu pie rezultāta vienlaikus, gan izbūvējot tīklus pa ielām, kas ir Jūrmalas ūdens atbildība, un tīklus pa iedzīvotāju pusi, kas ir iedzīvotāju paša atbildība. Līdz ar to, nododot objektu eksploatācijā, mums jau būtu pakalpojumu saņēmējs galā. Gan Jūrmala, gan Ķekava kā iemeslu tam, ka viņiem neveicas tik labi kā pārējiem, min faktu, ka apdzīvotās vietas ir šauras un garumā izstieptas, un tas tīkli ierīkošanu padara gan dārgāku, gan lēnāku. Tai pašā laikā, piemēram, Ķekavā, jau izbūvētajiem centralizētajiem kanalizācijas vadam vēl nav pieslēgušies aptuveni 2000 potenciālo klientu. Es domāju, ka mēs varam sasniegt šo rādītāju. Liela problēma ir tajā ziņā, ka izbūvējot šos spiedvadus un kanalizācijas paštecas tīklus, viņi tika izbūvēti arī teritorijās, kur jau bija senā apbūva, kur jau cilvēkiem ir ierīkotas šīs decentralizētās kanalizācijas sistēmas. Un līdz ar to jārada apstākļi, lai cilvēki būtu ieinteresēti ieguldīt savus līdzekļus vai pieslēgtos pie centralizētās kanalizācijas sistēmas.
Mērķi sasniegšanai Ķekavai jau tagad vairākām iedzīvotāju grupām līdzfinansē pieslēgumu izveidi. Jūrmala par to vēl domā. Maksimāli vienkāršot arī dokumentu kārtošanu māju pieslēgumu izbūvei. Pietiek ar vienu iesniegumu. Un lielas cerības tiek liktas uz jau pieņemtajiem noteikumiem par decentralizēto kanalizācijas sistēmu apsaimniekošanu un reģistrēšanu, kas ļautu pašvaldībām izsekot, kas notiek ar notekūdeņiem privāt mājās. Cilvēkiem jāsaprot, ka varbūt katram pašam uz savu esošo sistēmu ir jāapstāst, cik viņi tiešām atbilst šiem ministru kabineta noteikumiem, kādi līdzekļi iespējams viņiem būs jāieglauda un cik tas vispār maksās. Šī izvešana, ja reiz tā notiks, pietiekami regulāri un no godprātīgiem uzņēmējiem, pakalpojumu sniedzējumiem, kas mums šī gadā arī ir uzskaitīti. Latvijai prasītā sekmība jāpierāda tuvāko 2-3 gadu laikā, tādēļ ar jau padarīto visticamāk būs par maz. Mājām, kam ir iespēja, bet kas nepieslēdzas kopējai sistēmai, tiek apsvērta iespēja arī uzlikt papildu dabas resursu nodokli un neļaut piemērot nekustamā īpašuma nodokļa atlaides, ja tādas pienāktos. Tad tur ir jābūt obligāta kombinācija, kur ir pienākums pašvaldībai noteiktā periodā ieviest atbalsta programmu, lai cilvēki varētu šo darbību veikt. Nu, vienlaicīgi motivācija, lai iespējami ātri viņi to darītu. Nu, tas ir klasisks dabas resursu nodokļa gadījums. Ja kanalizācijas sistēma, kanalizācija paliek dabā, tad faktiski dabai tiek nodarīts kaitējums, un tas kaitējumu izdarītājiem ir jākompensē. Soda sankcijas par direktīvu neizpildi var sasniegt pat vairākus tūkstošus eiro par katru kavēto dienu un galu galā veidot miljonus. Vides ministrijā uzsver, pat ja tiek iesniegta sūdzība tiesā, tiesāšanās nav ātra un arī tās laikā Latvija tomēr var pagūt novērst trūkumus. Tiesa gan jau drīz varētu sekot nākamie pārmetumi. Piemēram, pašvaldības jau izbūvētajai sistēmai Valkā pieslēgušies tikai trešdaļa iespējamo klientu, bet Dagdā divas trešdaļas.